Iveta Daina ir sabiedrisko attiecību speciāliste. Mobilā telefona numuru darba dēļ viņai jautā bieži, tostarp arī sociālo tīklu vietnē Facebook. Tas viņu nepārsteidz. Messengerī atnāk ziņa no laba paziņas, ka sveiki, iedodiet lūdzu savu telefona numuru. Piedalījos loterijā. Nu, es ātrumā uzrakstīju to telefona numuru un tad sāku domāt, ka viņš jau faktiski man pirms mēneša jautāja, jo viņam vajadzēja kaut ko darba sakarā. Nākamais ieraksts lūdzu apskatīt arī e-pastu. E-pastu apskatieties. Un tad tajā brīdī jau man šķita ļoti dīvaini. Pirmām kārtām, kā telefons varētu būt saistīts ar e-pastu? Es aizgāju arī paskatījos, kas ir tajā e-pastā. Tur bija kaut kas dīvains, atnācis kaut kāds kods. Šajā brīdī Iveta saprata, ka ziņas sūtītāja paziņas Facebook konts ir uzlausts un notiekošais ir krāpniecība. Viņa tālākās sarakstēs vairs neiesaistījās. Koda ievadīšana klausot uzbrucēju norādēm var nozīmēt tālāku datu izkrāpšanu, visticamāk ar nolūku piekļūt internetbankai. Iveta šeit apstājās, neļaujoties spiedienam. Viena no ziņām uzreiz bija, nu, kad atsūti man kodu, kas ir e-pastā, bija, mums ir 15 sekundes. Vārdu sakot, lai cilvēks neattopās, lai viņš ātri rīkojas, jo droši vien steidzinot cilvēku var nu, ātrāk viņu nomakšķerēt. Steidzināšana ir viena no kopīgajām iezīmēm daudzās krāpšanas schēmās. Ievētas gadījumā izkrāptas telefona numurs. Lai gan ar to šķietami neko daudz nevar izdarīt, valsts policijas kibernoziegumu izmeklētāji norāda, ka arī šādus datus var vēlāk izmantot jau mērķēti. Tālāk tas var darboties vairākos virzienos. Ir jāsaprot, ka viens no sociālās inženierijas mēģiem ir arī informācijas uzkrāšana attiecīgi par individiem, kuri jau tālāk var izmantot krāpnieciskās aktivitātēs. Bieži viens sociāls inženieris mērķis ir šādu informāciju uzkrāt ar mērķi attiecīgi viņu vēlāk pārdot jau kaut kādā tumšajā tīmeklī jau personām, kam tas ir aktuāli. Otrs variants, iegūstot jūsu telefona numuru, var atkal aizsūtīt jums kaut kādu krāpniecisku īziņu, krāpniecisku linku, kura mērķis atkal būs ievākt jūsu norēķinu konta datus. Lai gan Iveta neuzķērās uz viltus laimestu, bet gan uz pazīstama cilvēka lūgumu atsūtīt numuru, vēstules par viltus laimestiem krāpnieki parasti izsūta meklējot tos, kas cer uz vieglu peļņu. Ļoti bieži tie laimesti viltus, jā, kas ir nu, brīžiem gana lieli, jā, viņi īstenībā mēdz būt pirmais solis, lai uzbrucēji atšķirtu tādus pilsoņus, kas varētu būt viegli ietekmējami, ka tā diezgan neticamā uzruna par laimestu loterijā, kurā jūs nekad neesat piedalījies, ja viņa ieinteresē tos cilvēkus, kas varētu būt viņiem viegli upuri. Un viņi no tiem savāc šos tālruņus un tad jau tālāk viņiem vai nu zvanīs atpakaļ, iespējams pat ne kaut kādā loterijas sakarā. Eksperti iesaka pirmkārt neļauties steidzināšanai. Tā ir viena no pazīmēm psiholoģiskam uzbrukumam. Tāpat arī neticēt lieliem laimestiem, jo viss, kas izskatās pārāk labi, visbiežāk ir krāpšana. Tāpat vēlams ar dubultās verifikācijas sistēmu aizsargāt pieeju sociālo tīklu kontiem, lai tos nevarētu uzlaust un uzbrukt citiem. Zandozo Baloda, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.